Kolēģi, jums nav morāla tiesība šobrīd mainīt mikrouzņēmumu nodokļu režīmu viena iemesla dēļ. Pirmsvēlēšanu solījumos vairāk kā 50% šī parlamenta solīja, ka mikrouzņēmumu režīms netiks mainīts. Vai situācijā, kad būs, piemēram, būtu budžetā līdzekļu trūkums, vai jūs atbalstītu nodokļu celšanu? Nē, ir iekšējās rezerves un noteikti var atrast veidus, kā vairāk saņemt budžetā naudu, bet noteikti ne nodokļu celšanu. Es visdrīzāk neatbalstītu. Pie patreizējā makroekonomiskā scenārija nē. Tātad mikrouzņēmumu režīmam, tāds kā tas bija pirms vēlēšanām, ir jāpaliek tieši tādam pašam. Un ja jūs vēlaties vienu leģitīmu debati par mikrouzņēmumu nodokļu režīmu, 2018. gada pirmsvēlēšanu laikā ar lielāko prieku satikšos ar jums, debatējot par to, kādam šim režīmam vajadzētu būt. Un tad mēs varēsim, Reier kungs, ar jums parunāt, vai ir nepieciešams piespiest katru individu iegādāties sociālo apdrošināšanu no valsts puses. Vai tomēr tā ir katra cilvēka paša izvēle? Vai katrs pats var izvēlēties, vai viņam vajadzīga šī sociālā apdrošināšana vai nav vajadzīga šī sociāla? Reier kungs, protams, vēlās tagad novirzīt šo debatu par solidaritāti, bet es runāju šobrīd par sociālo apdrošināšanu. Un, Reier kungs, jums kā labklājības ministram nevajadzētu jaukt solidaritāti ar sociālo apdrošināšanu. Tieši tāpatās kā jums, Reiznieces kundze, vajadzētu tagad ļoti uzmanīgi klausīties un saprast to, ka cilvēkam ir izvēle, ja jūs, protams, esiet labēji politiķi, bet jūs norunājāt gluži kā viena kreisa politiķi. Un es pilnībā respektēju, ka var būt kreisa politiķi, tikai nezinu, kāpēc pirms vēlēšanām jūs sev pozicionējot kā labēji. Beidziet izlikties. Sākat būt tie, kas jūs esat. Gan pirms vēlēšanām, gan pēc vēlēšanām. Jo pretējā gadījumā jūs šādas te piketus, kādas jūs redzējāt šodien, jūs saņemsiet daudz lielākā skaitā un cilvēki nāks un vienkārši protestēs pret to, ko jūs darat ar viņiem, ar viņu nākotnēm, ar viņu izvēlēm. Paldies!